Latvijas iekšzemes koprodukts provizoriski audzis par 0,7% aplēsts centrālajā statistikas pārvaldē. Un tas gan drīzāk liecina nevis par izaugsmi, bet gan stagnāciju. Iedzīvotāji ienākumi ir zemi, līdz ar to mājsaimniecību patēriņš maz. Es neteiktu, ka tā ir ekonomiskā izaugsme. Ja? To var pat saukt par tā, zināma mēra stagnāciju. 23. Gada sākumā Latvijā bija viena no lielākajām inflācijām Eiropas Savienības valstu starpā, ja, ap 20%. Un pat neskatoties uz to, ka tika palielināta minimālā alga, ja, kā arī atsevišķo publiska sektora darbinieku algas tika paceltas, ja, tas nenosedzē šo te inflāciju. Savukārt uzņēmēji joprojām nogaida arī investēšanu augstās inflācijas dēļ. Profesori, atsaucoties uz prognozēm, atgādina, ka drīzumā, iespējams jau vasarā, inflācija samazināsies.